Rita que se casou. Сдаются. Считали вот из пяти от вины, говорит, свиней это сам. Ну, вести юс. Сериал из списка. Касамусу лауке в ноте. Speciāli atnācu. Prieks redzēt. Paskatīties jau uz taviem darbiem. Labdien. Kā sauc? Jānis. Te ir tā. Kāds jūs viņu uzvārds? Jūs dats mamma? Jā, jā, jā bet... Devjetnikovs. Ā, vēl pēc uzvārdes atceros, kad bija dacēt klas viedas. Tu rekā. Te jūs arī ieši šī kompānijā, ko to fotografu. Bet man patīk fotografēt. Ā, no rekā. Un ir ko pamāc, no kā pamācīties. Jā, jā, jā. Dats no mans mācījot. Es biju kāpēc rūpnīcas fotografs. Ā, tajos laikos. Tad tā, pārmantot. Jā, jā. Arī Daci bija maziņa, tad vituvē, tajā istabā, Daci istabā lūgas. Pa tumši, jā, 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 sarkas, jā, sarkanā gaiša. Un taisītājs un fiksāžs un taisīt. Un kas tagad? Tagad, tagad kas... filmiņas nebeidzās. Thank you.
Она японский изучала. Она